Re, viss ēters ir te. 60. dzimšanas diena nosvinējas 20. Gada septembrī. Ainars Mielavs ar draugiem līdz jubilejas koncertu turnēri būs ticis 22. Gada aprīlī. Jā, tāda aizķeršanās ir objektīvi sanākusi, bet fakts kā fakts, jau pēc nedēļas Rēzeknē ir gaidāms pirmais koncerts no 220 voltu sērijas. Nu, un gan par gaidāmo turnēju, arī par mūziķu noskaņojumu, protams, kad pandēmija pasauli ir mainījusi un dažādi citi notikumi, tad saram turpmākajās minūtēs. Jā. Labrīt, labrīt. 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 Ainars Mielavs, Rudolfs Macats, Kaspars Vizvildis pie mums šeit šorīt studijā. Ainār, laiks pēc kara sākuma, es domāju, ka daudziem, nu, dažiem tas ir 2014. Gads, bet lielākai daļai šī gada 24. Februārs, kas tu uzskati par atskaiti, daudzus ir izmainījis un, nu, liekot ciešāk novērtēt to, par ko mēs bieži vien teoretizējam, to, kas mums ir, miers, brīvība. Kā tu to izjūti? Nē, nu, ir baisi, ir briesmīgi, vēl, piemēram, es iedomāju, šīs dienas, šī datuma kontekstā nedodies, jā, civilizācija neuzvarēs, tad varētu atkārtoties scenārijs. Vismaz par to liecina, manuprāt, viss tas, ko Krievijas agresors šobrīd dara pasaulē. Ļoti daudz būtisku pārdomu, protams, šajā laikā tā tas ir. Nu, protams, ir grūti dzīvot, nedomājot, nu, šajā laikā, jo vienkārši gulēt, ēst un vēl kaut ko darīt, nu, tas vairs nav iespējams. Tajā pašā laikā mūziķiem, kā mēs nezinām, ar psiholoģi arī runājam, tāpat kā jebkuram cilvēkam šajā brīdī, kā viņš saka, ir svarīgi tiešām, nu, mēģināt no tā iespēja robežās norobežoties, palikt, tādā ziņā saglabājot savu darba spēju, darīt to, kas vislabāk sanāk, un rosīties savā jomā, nekrītot vienkārši drūmā panikā. Kā ir ar māksliniekiem, kā ir ar šo saņemšanās iespēju radošai darbībai uz skatuves, vai tā ir pat nepieciešamība varbūt? Ne, nu tieši tā, nu, nedomāt par to nav iespējams, bet domājot par to, pirmais, kas nāk prātā, ko tad es kā cilvēks, kā pilsonis varētu šajā gadījumā darīt. Un protams, mums kā māksliniekiem vislabākais ir darīt to, ko mēs protam. Proti dziedāt un spēlēt. Tā ir mūsu atbilde. Tas ir mūsu darbs. Kaut gan es, protams, neizslēdzu, ja būtu tāda situācija, mums vajadzētu tīri pilsoniski iesaistīties arī jebkurā citā veidā. Es domāju, gan Kaspars, gan Rudolfs, gan es, mēs būtu gatavi to darīt. Ne tikai pie mikrofona instrumentiem, bet arī jebkurā citā veidā. Un visi cieņi par to. Bet jubilejas tūra, nu, jātiec kārtīgi nogatavināta. Apstākļi bija tādi, kādi bija, bet noteikti tāpēc varbūt vēl vairāk gaidīta. Mazliet pavarot priekšskaru par to, kāda būs koncerti. Nu, koncerts notiks divās daļās. Pirmajā daļā mēs spēlēsim mūsu jaunās dziesmas, kuras tika izdodas pirms pusotra gada, bet kuras joprojām, manuprāt, ir jaunas no albuma 220 volti. Un koncerts otrajā daļā skanēs dziesmas no visiem maniem radošiem periodiem. Būs arī otrās daļas izskaņā neliels šovs, kas man nav raksturīgi, bet katrā koncerta vietā, kurā mēs uzstāsimies, piedalīsies vietējais tautas deju ansambles, kurš nodējos latviešu tautas dziesmu Es izjāju prūžu zemi, kurai savulaik Jānis Ērlis uztaisīja horografiju, un tas bija liels hits dejotāju vidū. Un kļuva arī par internetu hitu, starp citu dejojot visās iespējamās pasaules vietās. Mēs izlēmām, ka mums jāļauj pasmaidīt arī vietējiem dejotājiem, vietējai publikai un tādā veidā vēl vairāk jāsavienojās ar cilvēkiem katrā konkrētajā. Kad tad vēl šova, ja ne uz 60 gadu jubilejas tūru? Tas gan ir. Tas šovs, protams, ir ar ironiju un pēdiņām, bet es domāju, ka dejotāji dejos skaisti un būs labi. Maza skatavīte šorīt pie mums. Vārds jums. Paldies. Suņi, par mani lai cīruļi dzied, es degšu kā bāku guņi un nevilkšu aizkaras ciet. Par mani lai ienirst vaļi, par mani lai tīģeri rūc, es arī varēšu skaļi, kad pēdējais vādzis lūd. Thank you.
es trīs reizes paliecās asaru pelēkā jūrā. Mīļotā smaidot padevās, rītdienu ieliekot pūrā. Gāja putni vēlreiz pacēlās, kaislību izģērbtā gaisā. Mīļotā smaidot padevās, gribēja dzīvot skaistā. Smaidot padevās, gribēja dzīvot skaistāk.